Latvija gatavojas jaunas ārkārtējās situācijas izsludināšanai, un šoreiz tā attieksies galvenokārt uz mežsaimniekiem. Pēdējo gadu laikā apstākļi ir bijuši īpaši labvēlīgi egļu astoņzobu mizgraužiem. Šie kukaiņi savairojušies tādā skaitā, ka draud mūsu egļu audzes pārvērst par krūmāju, kurā ir vien nokautuši egļu stumbeņu, tā brīdina meža pētnieki. Savukārt dabas aizstāvi ir aizējis, ka ārkārtējās situācijas aizsargā varētu tikt izcirtas arī aizsargā. Dabas teritorijās augošās eglis. Un turpin ģirds svirbulis. Lūk šādu posta darbu mizgraus izdarīs pūču saimniecības mežā Drabešu pagastā. Un saimnieks neslēpj ieraugot to asars sākušas tecēt. Nu, miris mežs. Es tātad dzīvoju Gaujas Nacionālā parka kultūra vēsturiskajā zonā. Šeit reāli izveidojusies situācija, ka egļu astoņzobu mizgrauzes ir 10 hektārus no meža nograuzes. Līdzīga sāpe ir daudziem meža īpašniekiem Latvijā. Pēdējo divu gadu laikapstākļi Latvijā bijuši mizgraužiem labvēlīgi, tādēļ to populācija strauji pieaugusi, bet nodarīto kaitējumu apjoms kļuvis daudzkārt lielāks. Ērta vide šiem kukaiņiem ir pēc vētrām, kad mežos ir daudz nolaustu bojātu egļu, kas ir ērti pieejama pārtika, kā arī sausas un garas vasaras, kad vienā sezonā var izaudzināt pat vairākas kukaiņu paaudzes. Pēdējo divu gadu laikā situācija dramatiski pasliktinājusies, un šobrīd viņa ir, nu jāsaka, ļoti sliktā. Tā zepa sākās 21. Gadā, tad bija ļoti garš, karsta vasarā un garš rudens, kurā otrā paaudze, un iespējams jau kaut kāda aizmetņa trešai paaudzei, kas varbūt nebija pilnīgi attīstījušies, bet koku ietekmi uz kokiem bija ļoti, ļoti strauši pieaugums bojājumiem mežā, un pagājušā gada pavasaras un vasara bija tas, kas vēl pielika punktu visam ļoti, ļoti vēl strauji pieauga tieši klimata dēļ. Ja iepriekšējos gados mizgraužu postījumi tika lēsti 550 līdz 850 hektāru apmērā, tad 2022. Gadā tas pieauga vairākkārt, bojāti aptuveni 2300 hektāri egļu mežu. Viskritiskākā situācija ir Vidzemē un Sēlijā. Pērn strauji bojāto platību pieaugums fiksēts arī Rīgas reģionā, salīdzinoši mierīgāk pagaidām Kurzemes egļu mežos. Ņemot vērā šos pētījumu datus, Valsts meža dienests kopā ar Zemkopības ministriju, dabas aizsardzības pārvaldi un citiem ekspertiem šodien apsprieda ieceri lūgt valdībai izsludināt ārkārtējo situāciju apdraudēto teritoriju mežos. Mērķis šobrīd ir tieši šo te vērtīgo egļu audžu pasargāšana un egļu astoņzobu mizgraužu ierobežošana. Tas ir primārais. Mizgrauži aktivizējas gada siltajos mēnešos un viņus pievilina svaigi nocirstu egļu smarža. Izcirtumā palikuši koki un cēlmi, kā arī veigāzes. Šiem kukaiņiem ir vienlaikus gan pusdienu galds, gan droša mājvieta, kur vairoties, lai pēc tam dotos notiesāt vēl zaļojošas pieaugušas egles. Tādēļ iecerētās ārkārtējās situācijas galvenais pasākums būs aizliegt mežsaimniecisko darbību vērtīgajās egļu audzēs un to tūmā šī gada siltajos mēnešos. Tajās vērtīgajās egļu audzēs praktiski nedaram neko. Pārtrauktam koku ciršanu 1. aprīlis, 1. septembris. Nedaram neko. 100 metru joslā, kas ir blaku šim te nogabalam, praktiski nedaram neko. Vienlaikus iecerēts izcirst un aizvākt tā sauktos invadētos kokus, kuros nu pat parādījušās mizgraužu iebrukuma pazīmes, un to vietā uzstādīt feromonus lazdus kukaiņu izķeršanai. Dabas aizsardzības pārvaldes pārstāvji gan diskusijas laikā pauda bažas, ka šīs ārkārtējās situācijas aizsargā varētu notikt egļu izciršana arī aizsargājamajās dabas teritorijās. Ģirds Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.